Atcaucoties uz Edgara Krāmiņa aicinājumu pieteikties viņa komandai, es, Edmunds Gulbis, pašlaik 28 gadus vecs, dzimis Dobelē, vēlos pieteikties viņa komandai. Šādu soli es primāri veicu tāpēc, jo mani pārliecināja Krāmiņa kunga asā kritika Ilzei Viņķelei, Rīga TV 24 studijā, un tiešām šī asā kritika radīja pozitīvu iespaidu pa Krāmiņa kungu, un attiecīgi es viņa uzsaukumam vēlos sekot un piedāvāt iespēju viņam izvēlēties varbūt mani kā vienu no kandidātiem 14. Saimes vēlēšanā. Kāpēc Krāmiņa kungam vajadzētu mani izvēlēties? Nu, pirmkārt, te var atskatīties uz iepriekš paveiktajiem darbiem. Es esmu daudz ziņojis knap par korupciju, un kaut arī šī iestāde manā redzējumā vairāk nodarbojas ar korupcijas apkarošanas imitāciju nekā reāla korupcijas apkarošana, ir tomēr noticis kaut kas reāls Latvijas iedzīvotāju labā. Jo pirmo reizi kopš Dobeles novada pastāvēšanas ir tiešām bijusi atzīšana, ka ir notikusi korupcija. Pa būfirmas Īgates melnajiem sakariem ar Dobeles novada pašvaldību es jau cēlu trauksmi kopš 2016. Gada. Un šis process bija ilgs, nogodinošs, un ilgi nekas nenotika. Bet šogad būfirmai Īgate tika piespriests 100 000 eiro liels sods. Tie ir 100 000 eiro, kuri nonāca valsts kasē, tāpēc jo es neatlaidīgi celu trauksmi un norādīju uz to, ka notiek korupcija un ka notiek iepirkuma manipulācija par labu būfirmai Īgate. Tas tiešām ir reāls sasniegums. Papildus tam, pagājušajās saimes vēlēšanās arī daļai pateicoties manai aktīvai darbībai un aģitācijai Zaļo un Zemnieku savienība mūsu pusē masīvi zaudēja atbalstu. Ilgstoši viņi turējās pie varas ar absolūtu vairākumu, bet es izcēlu virkni korupcijas dēku, virkni ļaunu atgadījumu un nekrietnību. Un tas tiešām būtisku skaitu cilvēku pavedināja novērsties no viņiem. Un kaut arī es pats tajās vēlēšanās nepiedalījos, mana politiskā darbība atstāja reālu jūtamu iespaidu. Un Zaļo un Zemnieku savienība zaudēja savu ilgstošo absolūto vairākumu, kuru viņi baudīja Dobeles novadā daudzus gadus. Kādus akcentus es varētu likt saimes vēlēšanu kampaņas laikā? Būtu nākošais jautājums. Un šeit pavisam skaidri ir jāsaka, ka tas galvenais pienesums būtu fokus uz caurskatamību valsts aparātā. Valsts aparātā gana bieži informācija netiek adekvāti publiskota. Daudz kas notiek slepeni. Kā piemēr te var minēt tiesāšanos ar Aivaru Lembargu un šīs tiesas necaurskatāmību. Kaut arī Satversmē rakstīts, ka Latvijas valsts pieder tautai. Un attiecīgi būtu tikai vienīgi adekvāti, ja saimnieks zinātu detaļas par to, kāds ekonomiskais ļaunums ir nodarīts viņa īpašumā esošam veidojumam, proti Latvijas valstī. Bet tā nenotiek. Procesi, kas ir saistīti ar korupciju, gan tiekot izmeklēti po
policijā, gan vēlāk tiekot iztiesāti, gana bieži ir tiešām necaurskatā. Sabiedrība neuzzina gana detaļas, lai veidotu veselīgu priekšstatu. Es esmu studējis biznesa informātiku, un kā cilvēks no datorikas jomas, es varētu tiešām pienest virkni ierosinājumu, ka izmantojot informāciju tehnoloģijas, valsts aparāts varētu kļūt caurskatāmāks. Caurskatāmība ir atslēga uz zemāku korupcijas līmeni, jo, ja viss ir slepens, ja pa lietām nav informācija, tad, protams, arī nevar veidoties sabiedrības sašutums ar lietām, kas notiek nepareizi, un zagļi tiek prom. Caurskatamība Latvijai nāktu par labu, un tieši izmantojot digitālās tehnoloģijas būtu iespējams situāciju Latvijā uzlabot.